tādā novembrim rakstrīgā manierē, kāds tas ir mūsu valstī, ar, ar fonā romantisku mūziku. Gribu sveicināt skolu, gribu sveicināt savus skolotājus. Kuri kā spožā gaisa balona liesma, daidz to guni šeit pat aknīstē un kurina un kurina un kurina gadiem, jo skolas direktori vēl joprojām spēka pilna, enerģijas pilna. Domājot par šo sveicienu, es domāju, kas man ir Latvija. Valsts, tā noteikti nav, valsts nav tikai prezidents, valsts nav tikai premjers, valsts esam visi mēs kopā, jūs, es. Un ar to, kāda ir mūsu attieksme uz savu valsti, ar to, kādas ir mūsu tradīcijas, kam mēs ticam, kā mēs raugamies uz šīm tradīcijām, tā arī veidos mūsu valsts. Ka neaizmirstam tradīcijas, sekojam viņām. Un turpinam lolot un kopt viņas, jo mums viņas ir skaistas. Sveicieni visiem valsts svētkos!